Nu tā, labs vakars visiem, nu dažiem jau agrs rīts, bet nu jā, nu laikam ir pabeigts video un es tā kā domāju, ka varbūt jums viņš varēs arī noderēt. Tātad šodien runa būs par Telegramu, tā kā lietot Telegramu, kā atvērt un izveidot galvenais nickname, jo bieži mēs ielādējam aplikāciju un tātad neizveidojam nickname, līdz ar to neviens cilvēks mūs nevar atrast Telegramā, ja viņam nav mūsu tātad kontakti saglabāti viņa telefonā. Tas ir ļoti svarīgi izveidot šo nickname, ja? Tātad. Iesim, sāksim mēs ar telefonu. Tātad, nu, jeb kāds, nu, kuram mums ir tas telefons, citiem ir Android, citam ir iPhones un vēl citi, dažādi citi, kuros var ielādēt tātad aplikācijas. Nu, es pamēģināšu rītā apskatīšos, kā ir ar parastajiem telefoniem, kuriem nav šīs te modernās iespējas, ja? Bet es pieļauju, ka ja izmanto datoru, ka varbūt varētu arī gadīties, kad var saņemt tātad vajadzīgo īsziņu arī uz parasto telefonu, bet tas vēl ir jāpārbauda, to es pārbaudīšu. Tātad pirmām kārtām ir jāatrod mūsu telefonā, lai kāds viņš mums arī būtu. Tātad tas saucamais šīs te ierīces veikals, ar kuru var ielādēt tātad visu veidu aplikācijas, ja? Nu, un šeit būs šis būs tieši tas pats, kā pieņemsim, ja jums jau ir WhatsApps, tad WhatsApp vietā ielādēsim vēl vienu un uztaisīsim Telegramu. Tā, tad, kad jūs tātad ieiet, es paiešu solīt atpakaļ, tad, kad jūs ieiet šeit iekšā, jums vienkārši ir meklētājā jāieraksta Telegram, ja? Un tad atvērsies dažādi piedāvājumi, nu, te mēs varam redzēt, tātad ir parastais Telegrams, ja? Kas ir jaunais tātad upgrades. Un šeit es redzu arī ir tāds jaunums, ka speciāls ir grupām Telegrams, ja? Tātad tie, kas strādā ar grupām. Bet mums dotā momentā ir vajadzīgs parastais vienkāršais Telegrams. Mēs viņu izvēlamies, ja? Nu redzat, man viņš jau ir telefonā, līdz ar to es viņu varu tikai atvērt. Bet jums šeit būs, ka jūs varat viņu downlādēt, tātad ielādēt. Un tad, kad jūs viņu ielādēsiet, tad jums viņš te parādīsies, ka jums lādēs, jums būs vēlreiz jānoklikšķina uz tāda mākonīša, un tad viņš arī parādīs, kā viņš ielādē jums viņu jūsu telefonā. Tā, tieši tik vienkārši. Un tanī mirklī, kad tātad viņš ir telefonā, mēs varam šo aplikāciju vaļā, un šī aplikācija automātiski jums ir jāuzrāda jūsu valsts, tātad tur, kur jūs dzīvojat, jūsu kodu, noteikti atceraties plusiņu priekšā, ja? Un telefona numurs. Lūk, tā mēs ierakstam, izvēlamies valsti, šeit tātad var redzēt, kur var izvēlēties un ierakstam vienkārši, kods jau iekrīt automātiski un ierakstam, kādu numuru vajag. Ja? Attiecīgi, Telegrams, ko mums prasa? Telegrams prasa tātad, lai varētu tālāk, nu, tātad visas darbības izdarīt, ka jums tātad ir jāpievienojās tātad, nu, visiem šiem te noteikumiem, ja? Un kad tātad jūsu kontakti tiks šeroti ar Telegram servisu, ja? Tādā veidā viņi liek mums apstiprināt. Un šeit arī viņš vēlreiz liek tātad jums apstiprināt, ka jūs piekrītat, ja? Ka jūs piekrītat tātad šīm te Telegram prasībām. Tātad tālāk, pirmām kārtām, tad, kad jūs to būsiet apstiprinājis, jums atvērsies pats Telegrams, jau čats, un jums automātiski parādīsies visi tie kontakti, kuriem ir jau Telegrams, kuri jums ir tātad jūsu telefonā. Tur jau parādīsies. Attiecīgi tālāk, kad jums vajadzēs pievienot šīs te grupas vai čatus, ja, tad jūs attiecīgi caur uzaicinājumu linkiem, vai ja jūs viņus atrodat meklētājā, varat šādā veidā viņus arī visus pievienot tātad savā kontaktu sarakstā. Ja.
Nu, lūk, man šodien arī pieci cilvēki izveidoja tātad telegramus jaunus. Es vēl palīdzēju tātad izveidot šo te niknējumus. Ja? Tā kā pats galvenais, lai kaut ko mainītu un veidotu telegramā, tātad visa telefonā mēs redzam šeit apakšā tāds te zobratiņš. Ja? Un caur to mēs arī varam operēt. Ja? Lūk, es jau te arī parādīju, nospiežot uz šādas te zobratiņu, mums atverās tātad mūsu vārds uzvārds, un sākumā jums nebūs redzams šis te tātad nicknames, jā. Ja? Šeit mēs neredzam, nu jā, nicknames. Un jebkurā gadījumā jūs varēsiet arī, nu, man jau viņš ir izveidos, jums viņu tātad prasīs ierakstīt vienkārši. Un atceraties vienmēr, nicknameam jābūt priekšā at. Tā kā tāpatās, kā mēs rakstam, tā tad e-pastam, ja? Tālāk. Nu, tam tā vajadzētu izskatīties, kad ir gatavs, ja kāds atver jūs, ja? Pēc būtības būtu labi, ja jūs arī šeit ierakstītu kaut ko pa sevim, ar ko jūs nodarbojaties, pieņemsim, ja tas jums ir domāts tieši kaut kādam biznesam, tad šeit jūs noteikti varat ierakstīt, kas tas tāds ir, ar ko jūs nodarbojaties, noredz jūsu vārdu uzvārdu, jūsu telefonu, telefonu var arī noslēpt, jā, tā kā mēs esam tagad dotā momentā izmaiņās, tad mēs viņus varam arī noslēpt, redzat, šeit ir bultiņas, un tātad, ja jums nav šī username, ka jūs vienkārši, ja jūs viņu gribat mainīt, tad jūs šeit arī viņu varat izmainīt. Šeit var arī nomainīt tātad telefonu numuru, jā, ja jums mainās telefonu numurs, un arī redzat, šeit var pievienot vēl arī kādu citu kontu klāt, ja, lai jūs varat ieiet no vienas aplikācijas šādā veidā. Tā, nākošais, nu, ja ir nepieciešams tātad datorā, un es domāju, ka šis būs risinājums tiem cilvēkiem, kuriem ir tātad varbūt vecāki telefoni, kuros nevar ielādēt šīs aplikācijas. Es pieļauju, ka varētu šis veids ļoti labi iet cauri tiem cilvēkiem. Un līdz ar to es vēl arī tā pārbaudīšu, es mēģināšu pievienot jaunu vienu akauntu un apskatīties, vai viņš darbojās. Ja, es vēl pārbaudīšu. Es izstāstīšu pēc tam Zoomā, kā tas ir. Tātad pirmām kārtām jums ir jāatrod tad Google Telegrams for desktop, ja, tātad priekš datora, un viņš jāielādē jūsu datorā, un tad, kad viņš ir ielādēts, ja, apstiprināts, tad jūs vienkārši jums izmet šādu te ka jūs varat tātad, ja jums jau ir telefons, tad jūs varat caur telefonu vienkārši dabūt šo kodu, ja? Bet redzat, šeit ir arī rakstīts, kad jūs varat vai izmantot šos trīs, ja? Vai jūs varat arī tātad lietot jūsu telefonu numuru. Es pieļauju, es gan neuzklikšķināju, bet es rītā pamēģināšu, ka šeit uzklikšķinot jūs varat ierakstīt savu telefonu numuru un tādā veidā viņam vajadzētu arī pievienot, uzreiz izveidot šo te telegramu. Nu, es personīgi lietoju datorā, man ir gan telefonā, gan datorā, gan Skype, gan WhatsApp, gan Telegrams, jo man ērtāk pieņemsim sūtīt ziņu, nu, rakstīt visu vai ievietot kaut ko ir tieši caur datoru, jo man datorā ir visas sagatavas. Tā, nu lūk, tāds apmēram viņš izskatās, ja? Un tātad, ja mums vajag kaut ko mainīt, ja kaut ko darīt, tad redzat, šeit ir augšā trīs strīpiņas. Tātad šis jau ir skats no datora, ja? Tātad uz šīm trīs strīpiņām uzspiežot, mēs jau tātad redzam, cik tad, kā mēs, kas tas, kas ar mums ir saistīts. Tātad mēs redzam savu telefonu šī gadījumā, ja jūs esat ievietojuši bildi, tad arī fotografija, ja, ja jūs tur varat nelikt savu fotografiju, jūs varat ielikt kaut kādu skaistu bildi, kas, nu, kas jums asociējās ar šo Telegram kanālu, kam jūs viņu esat veidojuši. Savukārt, man dotā momentā ir divi telefonu numuri, divi telefoni, līdz ar to man viņi abi ir savienoti kopā šeit datorā, un
es redzēju, šeit arī viņus abus redzu. Bet es redzu arī tādu variantu, ka man šeit piedāvā vēl, ka es varu pievienot papildus kontu. Nu, lūk, un tad, kad es nospiežu uz papildus kontu, tad man savukārt atkal prasa tieši to pašu kā sākumā, ja? Kad tā tad es rītā pamēģināšu, kā tas izskatās, ja es viņam šeit ierakstu telefonu numuru, kā viņš man viņu izveidos vai neizveidos. To es vēl pārbaudīšu. Nu, lūk, tā tad pats galvenais ir tā tad šeit, tā tad, ka jūs varat tā tad uzklikšķinot uz šī te, ja jums ir vairāk šie konti, tā tad uz tā, uz kura jūs uzklikšķinat, tas jums arī atverās, ja? Nu, savukārt, šeit arī jūs redzat visu, kas ir vēl iespējams izdarīt. Tātad var iespējams izveidot grupu, var izveidot kanālu, jūs varat redzēt savus kontaktus un tā tālāk. Viss, kas nepieciešams. Jūs vienkārši pastaigājat, palasat, ja jums noteikti varbūt tas būs latviešu valodā, un līdz ar to jūs ļoti labi sapratīsiet. Savukārt, ja jūs gribat paskatīties vēl dziļāk, ja tad šeit otrā pusītē, ja, šeit, šis ir mans otrs numurs. Šeit ir, pieņemsim, tādas trīs, tā kā tādas podziņas, ja? Un tad šeit mēs varam tātad redzēt visu to, ko mēs esam izveidojuši. Ja? Tātad vārds, uzvārds, telefons, un šis ir tas usernames. Ja jums viņa vēl nav, tad, kad jūs ieejat, tad šeit jums būs tukšums. Un tad, kad jūs uzspiežat uz username, tātad jūs varēsiet viņu arī izveidot. Ja? Nu, lūk, un tad redzat, atverās šāds te. Ja jums viņa nav, jūs viņu vienkārši ierakstat. Ja jūs viņu gribat mainīt, jūs viņu nodzēšat, ierakstat pa jaunu, saglabājat, sasēvojat, ja? Un viņš jums ir gatavs. Tādā pašā veidā, ja jūs vēlaties, nu noteikti jums to arī vajadzēs, ja jums būs komanda, tad ļoti labi ir veidot tieši Telegramā tātad šīs grupas, ja? Jūs arī tātad ierakstat grupas nosaukumu, ielādējat fotogrāfiju, kādu jūs gribat, kas asociējās jums ar šo grupu, un ejiet visu laiku tikai next, next, tas ir uz priekšu, tikmēr, kamēr jūs viņu pabeidzat un jau redzat savā kontaktu sarakstā. Tā kā nekā sarežģīta, vienkārši ir jāpaeksperimentē, ja neizdodas, tad ejam atpakaļ, sākam no jauna. Ja? Nu tā, man būs tiešām liels prieks. Šeit ir atkal viena drukas kļūda, jo ir vēls, redzat, un ir palikusi tātad kļūda. Ja šis video tātad jums palīdzēs, ja? Nu, es saprotu, es to redzu tā, kad, pieņemsim, šis arī varētu būt viens no mērķiem, kas dotā momentā mums ir vajadzīgs, lai mēs sasniegtu tātad to, uz ko mēs ejam. Šis varētu būt tāds mazs mērķis, nu un dotā momentā šī panika, kāpēc ir jātaisa tāds muļķīgs telegrāms, vai jā, tās ir vairāk tā kā bailes, jā, un šaubas, vai vispār man to vajag. Varbūt kāds ir pateicis, priekš kā tev telefonu piesārņot un tā tālāk. Un tieši tas pats viss notiek ar visu to, ko mēs dzīvē darām, ka vienmēr mums būs kāds pa ceļam, kas mums pateiks, ka tās visas ir muļķības, priekš kā tev to vajag. Bet vienkārši darat, mēģinat un izdarat. Un man meita arī no sākuma turējās pretī, man nevajag, man ir pilns telefons. Un šodien atvērām un beigās, ka viņi ierauga, viņi saka, o, tu zini, diezgan interesants viņš izskatās iekšā. Nu redz, kamēr neatveram, tikmēr neuzzinam. Tā kā jā, uz redzēšanos, nu, līdz nākošajiem tātad video, kas būs nepieciešams darbam. Visu labu un uz tikšanos arī Zoomos. Atā, atā.